Tātad par Šabat Hagadol. Nu, mēs jau vairs neesam svešinieku piedzīvotāji, bet viens valsts pilsoņi. Ja, nu, cik nu mēs skaitamies šie pilsoņi, jau esam tu, tad tā, kā Efeziešiem 2.19 rakstīts, tad mēs arī cenšamies darīt to pašu, tos pašus iestādījumus, to pašu darbību, ko dara ebreji šajā laikā. Un šo šabatu pirms Pesaha svētkiem sauc par Šabat Agadol. Tad lielais šabats. Tā īsi aplūkosim, kādēļ tas tā nosaukts. Un ir jau grūti vispār šos vārdus arī iztulkot tādā veidā, ja? Kā Nu, kā es tagad iztulkoju, tas ļoti reiz visi saprotams it kā, ja? Bet tā var būt tikai, teiksim, ivritā. Jo vārds šabat ir sieviešu dzimtē, bet gadoļ vīriešu dzimtē. Tad latviešu valodā tad tur vispār nu, nekādīgi nevar salikt kopā. Un... Ir daudz skaidroja, kādēļ tas nosaukts par Šabat Hagadol. Pats vienkāršākais ir tāds, ka Šabat nosaukums saist ar to, kas rakstīts Haftarā. Šīs dienas tad Šabat Hagadol Haftarā las fragment no Tora Tanah pēdējā pravieša Malahijas grāmatas. Trešās nodaļas, 4.24. 4. Nodaļu no, nē, 3. Nodaļu, 3. Nodaļu no 4 līdz 24, un tu 23. Pantā ir vārdi par lielās dienas iestāšanos, dievišķās klātbūtnes atklāšanos šajā pasaulē. Un tas ir šis pants skan. Lūk, es sūtu jums pravieti Elijahu pirms nāktā kunga lielā un briesmīgā. Pirms nāktā kunga diena, lielā un briesmīgā. Gadoļ vēhā norā. Un tur no tā arī ir. Un šim šabatam pirms Pesaha svētkiem sevišķi nozīmē, jo tas ir saistīts ar to, ka Ēģiptē tika dots bauslis 1. Mēneša 10. Dienā ievest savā mājā jēru. Tātad šodien jau ir 12. Diena. Jēram jau jābūt mājās. Jā. Kā ir šmot rakstīts, ja, šmot 12.3.6, sakiet visai Izraela draudzē, šī mēneša 10. Dienā, lai viena nama tēvs ņem vienu jēru, uz katru namu vienu jēru, un glabājiet tos līdz mēneša 14. Dienai, tanijā pakar laika visai sapulcētai Izraela draudzē, tas jānokauj. Tātad, un tai laikā, lai izpildītu šo bausli nepietik tikai ar tīru tehnisku darbību, jāpaņem jēru, ievest mājā. Šādai rīcībai bija nepieciešama liela drosme un verdzisko baiļu pārvarēšana, jo nu, tas no savu saimnieku, kas bija. Jo jērs ēģiptiešiem bija dievība. Par to no Midraša. Kad ebreji izvēlējās šajā dienā sev Pesaha upuri jēru un to piesēja pie gultas kājas, ēģiptieši to redzēdam izbrīnījušies jautāja, kam jums tas vajadzīgs, jo viņi pielūdz jērus. Ebreji atbildēja, tas tādēļ, lai pienestu jēru par Pesaha upuri, kā visaugstais mums pavēlējis. Ēģiptieši naidīgi noskatījās uz tiem, kas gatavojās nokaut viņu elu, bet neuzdrošinājās iebilst. No kurienes tas secinājums, ka pielūdz jērs. Un te atkal tāds skaidrojuši tulkojums no šmot 8.22. Tātad tas jau ir šmot. Nu jā, tas ir otrā
mūža grāmatas tas ir. Nevar tā rīkoties, jo lopus, kurus pielūdz eģiptiešu, mēs upurējam tam kungam mūsu dievam. Kā lai mēs pienesam tādu upuri, kas eģiptiešu acīs ir negantīvi? Vai tie mūs nenomētātu akmeņiem? Nu, vēl viens brīnums, kas notika pirmajā mēneša 10. Dienā rakstos minēts tieši. Jehošo grāmata, bet arī tauta izkāp no Jordānas pirmā mēneša 10. Dienā un tā uzcēla savus telts Gilgalā, Jēriks austrumu pusē. Un tā redzam, kādēļ šis šabats tā nosaukts. Tomēr tas nav piesaistīts mēneša 10. Datumam. Es gan nezinu arī, kādā veidā šie ebreji, kādā veidā viņi izvēlās to haftaru, tieši kāpēc lasīt šo no teiksim, tātad, no 4. Panta, kāpēc ne no 1. Jo par nodaļas beigās tu minēto brīnumu, ja šo jau rakst, ka tas ir piepildījies, jā. Bet ebrei svinot Pesah par Elijahu vēl gaida. Šeit, kā saka, Elijahu kaus ir. Un atstāt durvis pavērts, lai Elijahu varētu ienākt, jā. Un tas, bet 3-3-1, tāpēc es mazlietiņ pats galvenais tomēr, lai kā ir šis Malahijas grāmatas sākums, es tomēr to lasītu vienalga, lai kā es uzskatu, ka tas ir pats galvenais. Un tas ir, un latviešu valodā ar to, laikam mēs arī tad beigsim šodien, vēl varēsiet. Ja kas tu paturpināt no tā, kas vēl bija. Jo šis ir daļai bijis jau pagājuši gadu. Tātad, latviešu valodas tulkojumā tur nav trūkst. Šeit vēl varēsiet pastīties precīzāk, vēl apstīties visus tos katru vārdu. Ja? Šeit ir vēl strong vārdnīca un katrs vārds ir iztulkots atsevišķi šim te. Malahijas pirmam pantam, trešās nodaļas pirmam pantam. Jo latviešu valodas tulkojumā vismaz šajā bībelē un viss iztrūkst derības eņģirus. Nezinu, kādā veidā to ir izlaiduši. Ja? Tātad, lūk, es sūtu savu eņģeri vai sūtni. Un viņš sagatavos ceļu manā priekšā un pēkšņi ieradīsies savā namā. Tas kungs, kuru jūs meklējat, un tās derības eņģeles, kuru jūs vēlaties. Lūk nāk, saka tas kungs Cebaots. Un par šo pantu jaunā derībā ir daudz runāts. Tas pat pierakstīts pravietim Jesajam. Ja? Mateja 11.10. Šis ir tas, par ko rakstīts. Redz, es sūtu savu eņģeli tavā priekšā, kam būs tev ceļi sataisīt. Un Marka 1:2-3. Itin kā pravietis Jesa ir rakstījis. Raugi, es sūtu savu vēstnesi tavā priekšā, kas sataisīs tavu ceļu. Saucēja balsts tuksnesī. Sataisiet tam kungam ceļu, darat līdzeni viņa tekas. Nu, tur gan ir savienots cits. Bārds, jā. Nu, ar to šodien tad beigsim, redz, kad es nogurušu un varbūt tāda informācija daudz arī un bet vēl varēsim arī var apspriest pēc tam.
Jo, nu, ir vajadzīgs arī, vajadzīga ir jūsu līdzdarība. Šī, ja, šīs uguns kurināšanai, uguns dedzināšanai. Un tagad Ārona svētības vārds, ar ko beigsim šo dievkalpojumu. Jevrehehā Adonai vishmerehā, Jair Adonai panav eleihā vihunehā. Isā Adonai panav eleihā vejasem lehā šalom. Šalom, lai ir jūs namos, šalom, lai jūs sirdīs, no takum Izraēl Dievu. Un šis altārs, lai nekad nenodziest, nekad nenodziest uguns uz jūsu sirds altāru. Jūs iekšējā templī šo vārdā. Amen.